sagatavot un ko palīdzēt. Bet es domāju, pēc kara mēs būsim arī ļoti aktīvi tajā, lai, ja gadījumā Latvija nokļūtu briesmās un mūsu bruņotajiem spēkiem būtu nepieciešams šie palaišanas mehānismi un šī sastīts, mēs to pašu ražosim arī Baltijas valsts armijām. Cerams, ieraudzīsim arī plašāku dronu skolas izveidi un arī esmu jau aizrunājis Ukraiņu cīnītājus dronu pilotus, kuri būtu ar mieru apmācīt civilo dronu pārbūvēšanu mūsu zemesargus un bruņoto spēku pārstāvis. Un šie droni ir ļoti svarīga sastāvdaļa. Tā ir bezspārnu, vieglā gaisa artilērija faktiski. Ja pretiniekam ir daudz stiprāka gaisa spēka, tad lielākā daļa no šiem bezpilota lidaparātiem, ko var pacelt gaisā, ir tieši šie droni. Un tiekam civilie vēl. Līdz ar to, es domāju, tas būs kaut kas ļoti svarīgs arī Latvijas nākotnes aizsardzībā.